Re, viss ēters ir te! Un pandēmijas laiks sāsinājis mentālās veselības jautājumus, jo īpaši bērniem un jauniešiem laikā, kad notiek strauja attīstība un notiek sarežģīts identitātes veidošanās process. Pēdējos gados pieprasījums pēc palīdzības jauniešu vidū tikai aug. Lai to atrisinātu, jau gada beigās durvis svēras bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs, kura spāru svētki notika šodien. Un turpina Madara Līcīte. Jaunais centrs atradīsies bērnu slimnīcā un jaunceļamā klīnika sēka ir pirmā, kas šajā gadsimtā būvēt no pamatakmens. Pēdējos gados pandēmijas laikā pieprasījums pēc palīdzības pieaudzis. Psihiatrs Nikita Bezbarodovs norāda, ka ilgtermiņa sekas vēl redzēsim, bet divu gadu laikā nozīmīgi audus pusauģu skaits, kas nonāk bērnu psihiatrijas klīnikā neatliekamā kārtā emocionālu traucējumu dēļ. 550-600 stacionāra pacienti gadā un daudzi tūkstoši ambulatoro pacientu gadu laikā, bet kas vēl ir ļoti skaidrs, ir, ka šī sekas kapacitāte viņa noklās vajadzību pēc stacionāra palīdzības, pēc ārstēšanas slimnīcā, bet tā vajadzība pēc ambulatorās palīdzības, protams, ka krietni pārsniedz arī šī sekas kapacitāte, un tas nozīmē, ka mums tuvākajos gados ļoti intensīvi būs jāattīsta tieši ambulatorā palīdzība. Jaunajā centrā plānots sniegt gan ambulatoro, gan stacionāro palīdzību. Tā būs augstākā līmeņa speciālistu aprūpa un specializēti pakalpojumi. Piemēram, nodaļa jauniešiem ar ēšanas traucējumiem. Tas nav viena ārsta, bet gan veselas komandas darbs. Ņemot vērā, cik izaicinoši vispār ir šie traucējumi kā tādi, mēs zinām, ka efektīva palīdzība prasa tiešām ļoti lielu specializāciju. Un arī tad šeit jaunieki ir paredzēta viena atsevišķa neliela stacionāra nodaļa, kas ir domāta tieši darbam ar ēšanas traucējumiem. Tāpat kā tas ir lielāka daļa attīstīta pasaules valstu, kur ir atsevišķa ēšanas traucējuma klīnikas. Ļoti simboliski šajā jaunajā centrā sāks darbu jaunā bērnu psihiatru paudze. Ļoti sen un ļoti ilgi gaidīta. Un kopā ar jau esošiem speciālistiem viņi veidos komandas, palīdzot mūsu pacientiem. Klīnikā plānots izveidot tādu infrastruktūru, kas radīs atveseļošanas veicinošu vidi un arī labāku sadarbību dažādu profesionāļu starpā. Šajā centrā strādās ne tikai psihiatri, bet dažādi citi speciālisti, kuri visi multidisciplinārās komandās strādās ar vienu mērķi, lai pēc iespējas labāk palīdzētu pacientiem. Madara Līcīte, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.